Jau rīt Rīgas cirkā pulcēsies literatūras radītāji un mīļotāji. Tiks pasniegta Latvijas literatūras gada balva. Bet kādēļ gan šī balva ir nozīmīga? Noteikti, lai tas process tiktu padarīts redzams, lai mēs fokusētos uz to, kas notiek literatūrā. Nu jā, un lai arī tomēr ieraudzītu nu, to, kas nu, kaut kā tā kā atjauno to literatūru, padara viņu atkal spēcīgu. Kaut kāds jaunas asins, svaigs gaiss. Nu, es domāju, tas pirmkārt ir pārsteigums, kaut kas negaidīts. Mēs ieraugām kaut kādā ziņā to lasītāja un autora dinamiku jaunā gaismā. Un, protams, ka vērtējot šādu milzīgu darbu klāstu, vairākās 100 darbus, mēs redzam, ka nē, autors nav miris, lasītājs par laimi arī nav miris. Un žūrī patiesībā ir tāds vienkārši piekasīgāks lasītājs. Turklāt šajā gadā žūrī novērojas lielu darbu dažādību. Kopīgais varbūt ir mazliet tāda vērstība nākotnē parādījusies. Iezibas kaut kas, ko vispārīgi varētu dēvēt par ekokritiku, un kas parādās interesantā kārtā gan bērnu literatūrā, gan debijā. Man šķiet tāda nepieciešamība pēc pasaules, kuru var iztāloties apdzīvojam vēl arī nu, mums neredzamā nākotnē, parādās arī debijas vienā no nominantiem Zaļajā dzīlē, Toma Daimona Barviža romānā. Tur arī ir šī te dimensija, šī domāšana par vidi, par nākotni, par dabu, par radījumu vietu, vai tas būtu cilvēks vai kas cits. Šajā gadā parādās arī ieskats vēsturē. Pēc ilgāka pārtraukuma starp balvu kategorijām tiek vērtēti arī darbi literatūras zinātnē. Tāpat bijis ražīgs tulkojumu gads. Konkursam iesniegti vairāk nekā 40 daudzveidīgi prozas un dzejas tulkojumi. Tas arī man lika domāt kā tulkotājai par to, cik būtiska nozīme ir citu valstu dažādu institūciju un fondu atbalstam viņu literatūras tulkošanai, lai to radošo dzirkstāli dabūtu un iemestu kādā citā valodā lasoša lasītāja plauktiņā. Mums ir mazliet jāpapūlis un varbūt jāuztais kādreiz kādu balvu tiem, kur tulko latviešu literatūru. Tu tur vari arī tajā svešādajā atpazīt sevi un savu kaut kādu pieredzi un redzēt, ka tomēr nu, visi tie cilvēku likteņi kaut kā tomēr ir saistīti, arī sajust cieņu, respektu pret citādo un pieņemt pasaules daudzveidību. Jau zināms, ka šajā gadā speciālu balvu saņems Ieva Lašīnska par Eduardu Vēdenbaumu dzejas tulkošanu, savukārt balvu par mūža ieguldījumu piešķirs tulkotājai Elgai Saksei. Un zvejniec Edgars Bite, Latvijas televīzija.